Šonedēļ no 21. Līdz 25. Septembrim notiek Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas organizēts pasākums Dienas bez rindām, kurā vairāk nekā 80 valsts un pašvaldību iestādes apvienojušas spēkus vērienīgā konsultāciju sniegšanā visā Latvijā. Iedzīvotāji un uzņēmēji aicināti vērsties noteiktās valsts un pašvaldību iestādēs, taiskaitā vairākās Ogres novada pašvaldības iestādēs, lai saņemtu individuālās konsultācijas par e-pakalpojumu lietošanu, kā arī gūtu praktiskas iemaņas interesējošā e-pakalpojuma izmantošanā. Ar plānotajām aktivitātēm un valsts e-pakalpojumu sarakstu var iepazīties pašvaldības mājas lapā www.ogresnovads.lv.